Sveicināti, skatītāji! Šodien raidījumā turpināsim stāstu sēriju par Preiļu līvānu partnerības kūpā sniegto atbalstu dažādu iniciatīvu īstenošanai Latgales pusē. Un turpinām informēt par mācību programmu piedāvājumu Daugavpils tehnoloģiju un tūrismu tehnikumā. Bez tā vēl uzzināsiet par atpūtas piedāvājumu Staicelē un stila padomus komplektējot tērpu jūrnieku stilā. Latgali mēdz dēvēt par zilo ezeru zemi, jo tajā patiesi ir ļoti daudz ūdens tilpju, kas sevišķi vasaras periodā tik ļoti vilina tūristus teju no visas Latvijas. Pateicoties Preiļu līvānu novada partnerības kūpā realizētajam projektam, nu, Latgalē ir par vienu brīvdienu māju ezera krastā vairāk. Plašāk par šo tūrismu objektu un saņemto atbalstu uzziniet sižetā. Preiļu novadā, Pelēču ezera krastā, iekopta vieta, kur pavadīt laiskas brīvdienas pie ūdens, izbaudīt dabas tuvumu, neatsakoties no mūsdienu dzīves ērtībām. Tas viss pieejams brīvdienu mājā, kempinga teritorijā Duni, kas gaužām neplānoti kļuvusi par pieprasītu brīvdienu galamērķi Latgalē. Šo te vietu iekopām ar draugiem vairāk. Tas bija gadus kaut kādus, varētu būt jau 10-15 gadus atpakaļ. Tas maz pa mazam tā nenotika vienā dienā. Un šeit īstenībā tepat lāga nebija ceļš. Te bija pilnīgi aizaudzis, viss ar krūmiem, ar kokiem. Un tā vietiņā gribējās priekš sevīm, tā ka nu vairāk iekopt, lai jau no bērnības ir tas sapnis, gribās kaut kādu māju pie ezera. Bet iekopjot teritoriju, redzot, kāda šeit ir iespējas, draugu pamudināta, Evita nolēma, ka dalīsies ar šo vietu ar citiem. Sākumā mēs izkopām, sakopām teritoriju, iekārtojām, cik nu varējām. Uztaisīja pirmā arī tapa laipiņa bija, jo krasts nav varbūt tik pateicīgs. Gribējās arī nopeldēties, ienākt ezerā. Un tā tapa laipa. Tad arī pirmo mēs nopirkām arī bija angļu tipa vagons. Un tā kā nu domājām varbūt palikt vai kā, bet viņš, man likās, ka viņš tā neiederās visā tenī. Un tad mēs viņu pārdevām un tā arī sāka radās doma tā, kad ir jāceļ māja. Un šeit neapstāties vien pie idejas palīdzēja Preiļu līvānu novada partnerības kūpā izsludinātais projekta konkurs. Uzliekot ideju uz papīru, iegūstot finansējumu, tika radīts jauns naktsmītnes piedāvājums atpūtas vietā Duni, uzcelta brīvdienu māja. Mums ir trīs atsevišķas istabiņas un katrā ir pa diviem cilvēkiem, tātad kaut kur plus mīnus 6-7 cilvēki. Ir virtuves zona, arī atpūtas zona, duša tualete. Un otrajā stāvā mums ir izveidojusies arī tāda vairāk tā kā, nu, viena liela telpa, kur varētu būt kaut kāda tā kā semināru zālīte plašākai, nu, vairāk cilvēkiem. Un cilvēka atsaucība pēc šīs atpūtas vietas jau no pirmās dienas ir pārsteidzoši liela. Jūs ziniet, projekts noslēdzās tik līdz bija tā, ka vienu dienu es sapratu, ka nu ir jāsāk strādāt un nu jāliek kaut kāda jau, nu tā kā, lai mūs zina, lai sāk pieteikties un jūs nevarat iedomāties tajā dienā. Es domāju, kad mans telefons pakārsies, jo zvanīja tik daudz un tik traki, ka es vienkārši stundas 4 negāju no telefona nost, jo tiešām nu, visu laiku nepārtraukti zvanīja, es nebiju pat tam gatava. Un tas tādēļ, ka Evitē līdz šim tūrisms ir bijis pilnīgi svešs. Viņa teica, ka nekad nebūtu iedomājusies, ka pienāks diena, kad viņa ar to nodarbosies, bet līdz šim paveiktais un vēl nākotnē plānotais rāda, viss izdodas ja vien dara. Mums ir pirtiņa, sauru patsevišķi bišķiņ. Mums ir karstais kublis, tātad mums ir arī lapenīte, kur var pasēdēt un veldzēties no saules stariem, katamarāni, laivas pieejamas. Tagad arī doma varbūt tā kā motorlaivu kaut ko tādu
lielāku, lai var cilvēki pavizināties un ar slēpēm izbraukt. Ir ko vēl darīt un gribas vēl nedaudz paplašināties un kaut ko varbūt nelielu, kaut ko papildināt, kaut ko apaudzēt, nu, lai būtu tas tā nu, ļoti kompakti un lai viss būtu nu, tā kā, nu, viss vienā vietā. Un kas zina, lai sasniegtu nākamos mērķus, iespējams nākotnē tiks uzrakstīts vēl kāds projekts. Jo, kā saka Evita, lai gan sākums esot piņķerīgs, iegūtais atbalsts pavisam noteikti esotā vērts. Par turismu arī turpinām, jo brīvdienu baudītāji netrūkst arī Vidzemes mazpilsētā – Staicelē. Pamatā tie ir cilvēki, kuri vēlas atpūsties dabā, vai laivotāji, kuru Staicels vilinošākais galamērķis nenoliedzami ir Salaca. Kas šovasar ir jauns turisma jomā Staicelē, to skaidrosim turpmākajā sižetā. Nesen uz Staiceli nopērkot īpašumu, no Pierīgas pārcēlušies uzņēmēji Gita un Kaspars Apiņu Niedrs. Viņi piedāvā tik tiešām ienirt vasarā un baudīt to uz ūdeņiem. Tā veiksmīgsa ir sakārtojies dzīvē. ka mēs esam nokļuvuši šeit, un šeit mēs plānojam tagad to galveno mūsu bāzi, kur tad turēt laivas, kur aicināt mūsu draugus un klientus, jo patiesībā jau arī tiem laivotājiem viņi katru gadu grib laivot pa kādu citu upi, un tad visi, kas pagājušajā gadu laivoja pa Gauju, mēs šogad sakam, ka ir jābrauc uz Salacu. Upe ir 400 metru attālumā. Ja mēs ir tā doma bija tāda, ka mēs īsti pie pašas upes paši negribam būt. Dēļ bērnu un suņiem, kad labāk ir bišķiņ nost, un šis tie 400 metri tieši. Jā, un vecākiem mierīgāks prāts, jo pa dienu jau paspēja pa to upi izbraukāties. Jaunais saimnieks šī varētu. Mūsu klienti varētu braukt. Pirmkārt, viņi var nolikt šeit mašīnu. Ja viņi pat laivo ar kādu citu uzņēmumu laivām, tad pie mums viņi var dabūt laivas. Viņi var dabūt pie mums riteņus nomā, izbraukāt tuvējo apkārtni. Viņi var iznomāt supus. Mums, starp citu, mēs esam arī suņiem un bērniem draudzīgas uzņēmums. Mums ir suņiem vestes un arī bērniem. Pati mazākā suņa veste. Mazākā suņa veste. Tas nozīmē, ka suns atver laivo. Jā, un mums bieži arī laivo ar suņiem kopā. Un attiecīgi arī pie mums var braukt kopā. Nu, un tad attiecīgi nakšņot var vainu savā teltī šobrīd, vainu mēs varam piedāvāt šādu zvanu telšu variantu, kas ir tāds glaunāks. Ja grib nakšņot teltī, bet ar komfortu un nestiept līdz tās savas mantas. Arī laivojot ir izdevīgi, ka mēs esam tādā laivošanas maršruta vidū starp Burtnieku ezeru un jūru. Un tad attiecīgi, ja cilvēki grib laivot līdz Staicelē nākamā dienā turpināt, tad viņi šeit var atstāt mantas ar visām, nu, mašīnas ar visām mantām, un viņiem nav tās mantas jāņem līdz laivā. Tā forši, ka tādi jauni cilvēki šeit ienāk, nopērk īpašumu un nodarbojās ar biznesu. Es domāju, ka te jau ir potenciāls. Staicels galvenais pievilināšanas objekts jau, protams, ir Salac. Tādēļ ir arī vairāk turismu uzņēmēji, kur piedāvā laivus un laivošanas inventāru. Bet vienā jomā, kur darboties uzņēmējiem, vēl ir daudz iespēju. Ļoti jāstrādā pie tām atpūtas vietām, jāizveido, jo šeit, šajā te posmā no Masalacas līdz pat pašai, man gribas teikt, Salacgrīvai nav neviena tāda, Nu, tāda vietiņa, kur varētu zem jumta, tā kā, nu, izņemot Staicelē, ir šīs te kempinga mājiņas, kas ir zem skolas, tur pie skolas. Tur ir daļa futbola federācijas un daļa privātās tās kempinga mājiņas. Bet pamatā visur ir nu, tā kā, zem klājas debes jānakšņo teltīs. Kad mēs vēl nebijām Staicelē, kad mūsu laivotāji brauc par Salacu, tad mēs arī meklējām, kur viņiem palikt, nu, tā, lai sakārtot viss, lai cilvēkam ir tā kā, sakārtots, un īsti nebija nekas, pilnīgi nekā. Uzņēmēji tādēļ iecerējuši darboties arī šajā jomā, izveidojot kempingu, un ir vēl kāda iespēja. Mēs varam aizvest arī to zvanu telti ar visu aprīkojumu, ar paklājiem, ar spilveniem, ar segām, visu aizvest un saklāt, un attiecīgi izkāpjot no laivas, var pat taisno atpūsties. Uzņēmēji arī vērtē, ka kādu labu ar tavu vietējam turismam tomēr ir devis arī Covid laiks. Covid laiks bija ļoti aktīvs, jo, teiksim, tad, kad mēs pirms Covid strādājām, tad tie klienti, nu, mums pamazām auga, bet tad, kad bija tas laiks, kad neviens nebrauc uz ārzemēm, tad tas turisms tieši Latvijā ļoti attīstījās. Un Latvijas kempingi un laiva noms viss bija ļoti noslogots, un mēs arī tajā vasarā pat bez reklāmām, jo no maija katrs brīvdienas bija uz upes laivas. Tas ir tāds biznes, kur tie cilvēki atgriežās.
Visgrūtākais ir pirmo reizi viņus pie mums pieaicināt, bet tad, kad viņi vienreiz jau ir laivojuši, tad viņi grib arī nākamgad un aiznākamgad. Ļoti darbīgi sākusies sezona. Tagad jau brauc visu laiku un ir darba kolektīvi, ir pensionāru kolektīvi. Brauc ar grupiņām un brauc ar ģimenēm, vairāk jau gan ar ģimenēm. Tas jau iesākās tajā pandēmijas laikā, jo ja tu kādreiz varēji tur baigi savu dienu saplānot no rīta, tu zināji, ka tev būs tā grupa, tu neko citu nedarīji. Bet tagad ir tā, ka tu no rīta aizies uz darbu, tu jau nezini, kā to tas vakars beigsies. Jo streiz ir tā, ka visu laiku viens, otrs, trešais, ceturtais, visiem kaut ko vajag. Bet vispār jau Staicele ir ļoti skaista daba un salats upi. Mēs jau paši tagad redzam, ka te viss ļoti tā, nu, tā skaista un forša un ka var baudīt. Šobrīd vasara ir pašā pilnbriedā un ir sācies atvaļinājuma laiks, kad varam gan atpūsties, gan iepazīt Latviju. Laiks reklāmas pauzē, bet pēc tās uzzināsim, kas jāvelk mugurā, lai apmeklējot gaidāmos zvejnieku svētkus vai citus vasaras pasākumus izskatītos stilīgi un atbilstoši pasākumam. Kā arī noslēgumā ielūkosimies Daugavpils tehnoloģiju un tūrisma tehnikuma audzēkņu ikdienā. Vasara nenoliedzami ir gadalaiks, kad apģērbs jūrnieka stilā ir viena no populārākajām izvēlēm, kā svētkos tā ikdienā. Kas jāņem vērā veidojot tērpu komplektus šajā stilā un kāds piedāvājums tam atrodams tirdzniecības centrā Vallete par to plašāk sižetā? Rīt pat Salacas grīvā Pāvilostā, Engurē, Rojā un citviet Latvijā gaidām zvejnieku svētki. Un to tradīcijas mērāmas ne tikai gadu desmitiem, bet gadu simtos. Šajos svētkos godinām jūru, cilvēks un tradīcijas. Tāpēc arī, ja tu vēlies ierasties uz šiem zvejnieku svētkiem un vēl aizvien nevar izdomāt, ko tomēr vilkt mugurā, ar to mums palīdzēs mana mīļā, dārgā kolēģi Jelena. Protams, jūrnieku stilam ir savas vēsturiskas tradīcijas. Pirmā, kura adaptē un piedāvāja tieši jūras formas terpu masās, bija karaliene Viktorija, kura apģērba savu mazo dēlu Velsas princi Albertu Edvardu tieši jūrnieku stilā, tādā skaistē miniatūrā. Un kad jaunais princis izgāja flota priekšā, tā bija tāda godalgota cieņa pret floti. Tāpēc pirmais, ar ko mēs sāksim, es iesim uz bērnu nodaļu, jo joprojām tradicionāli jūrnieku stile izturēti tieši ir bērnu terpi. Ejam! Dodamies! Joprojām tradicionāli starp citu ne tikai horizontālas svītras, bet arī vertikālas svītras. Šeit mēs atcerāmies laikam arī par krāsu gamu, jo tradicionāli jūras stilā tieši ir trīs krāsas. Protams, tie ir visi zilietoņi, protams, tā ir balta krāsa un tā ir melna krāsa. Un sarkana var parādīties tikai kā akcentiem, jo sarkana krāsa tieši jūras stilā parādies krietni vēlāk. Arī varianti jauniem džentlmeniem. Nu, starp citu, mēs šeit tāds unisex, vai ne? Tad gan dīzē, jā. Meitenēm, jā. Un kas ir labs? Īstenībā klasiskajā variantā mēs jūrnieku stilē izvēlāmies baltus šortus, baltas bikses, bet, protams, ļoti veiksmīgi to visu var kombinēt arī ar džinsu auduma vai tumši zilējām šortiem vai biksēm. Man vienmēr ir bijis tā kā jautājums, vienmēr es domāju, kāpēc tieši? Jo pārsvar visu laiku, tieksim, tieši uz zvejnieku svētkiem saistīts ar to ir strīpains apģērbs. Kāpēc tā ir un ko labāk kombinēt tieši ar to strīpainu? Runājot par to rakstu tradicionālo, tev vai tad neatgadina tev šis svītras tieši jūras motīvus, jūras viļņus? Varbūt nedaudz. Bot, tāpēc arī parādījies, lai ka vizuāli izskatītos harmoniski tieši jūras stihija, parādījies šis prints, kurš ir tradicionāls tieši jūrnieku formas tērpiem. Un tieši vairāk, teiksim, populārā būtu tieši gaišs apģērbs uz zvejnieku svētkiem, pie jūras kā saule, vispārējais līdz vakaram. Gaišais, viennozīmīgi vai nu kaut kas, piemēram, ja tas ir kaut kas svītrains, tad lai parādītos tieši balta krāsa, ka tad pamat krāsa šādiem tērpiem. Uz doto brīdi jūrnieku stilu mēs varam sadalīt tādās divos lielais stilistiskais blokos. Tas ir marīnas stils un tas ir kapteiņa stils. Kā tev pašām šķiet, ar ko marīnas stils varētu atšķirties no kapteiņa stila? Kapteiņa stils. Nu, tas droši vien būs zolīdāks, izteiktāks, vai ne? Un marīnas stils būs vienkāršāks nedaudz. Viņš būs vienkāršāks un viņš būs vēl spiltāks, krāšņāks. Okay. Atceramies, ka svītras, tas ir tradicionālais. Tāpēc, ja krāšņāks, spiltāk, tad šajā gadījumā droši mums derēs, piemēram, svītrains sarkanais krekls, kurām mēs varam pielikt zilo kakla lakatiņu, vai ne, arī jūras tematika izturēta.
Un, protams, atceramies, ka klasiskā jūras stilā vienmēr baltas bikses vai balti šorti ir pamatā. Šeit sanāja tagad, tu pirms tam rādīji, ka ir zils un akcentiņš sarkans, ja kaut kas ir sarkans ar akcentiņš zils. Un tas ir marīnas stils, jo viņš ir spilgtāks, viņš ir tāds brīvāks pats par sevi, un viņš īstenībā ļoti labi der festivāliem. Kapteiņu stilā neitrālāka krāsu gamma vienmēr pārsvarā divi toņi, tas ir maksimums, un, protams, akcents uz rotām. Tātad pārsvarā tas var būt arī zelta rotas vai sudraba rotas, kaut kas, kas atgadina jūras tehiju, piemēram, rokasprādze, kurā atgadina viļņus, varbūt, protams, arī visi sāti tur gliemežu vāki vai kaut kas izrotāts ar enkuriem. Tradicionāli printi un ka variants akcentam tieši vīriešu garderobe jūrnieku stilā varētu būt visvisādi enkuri. Un šajā gadījumā tādas vasaras cepures, kuras ir izrotātas ar enkuriem, varētu ļoti veiksmīgi papildināt gan jūrnieku festivāla tēlu, vai tajā pašā laikā arī pasargāt galvu no saules stariem. Un, protams, atceramies, ka jūras stihija, tā ir arī dabas stihija. Tāpēc mēs droši varam papildināt savu tēlu ar akcentiem no floras un faunas pasaules. Aksesuāri ir, apģērbs ir, bet kājās tomēr kaut kas ir jāvalk. Kas būtu tas piemērotākais? Tomēr kaut zandales droši vien kaut ērta? Zandales, obligāti ērtas, praktiskas, jo visdrīzāk jūras svetkos mēs daudz dejosim, pastaigāsimies gan gar krastmalu. Un šajā gadījumā ir tādi tradicionālie materiāli, kurus izmanto tieši vasaras apaviem. Un tieši sieviešu garderobē jūrnieku stilu ievada Gabrielle Chanel. Un mēs sievietes viņa par to arī pateicamies. Tumši zila krāsa kopā ar baltu. Dārgas dāmas, es zinu, ka ļoti daudzas no jums uztraucas, ka horizontālas svītras vizuāli piedos vizuāli jums tos liekus kilogramus. Man ir risinājums. Rekord. Diagonāla svītra. Un šāda svītra vienmēr vizuāli palīdz sievieti izskatīties slaidākai, smalkākai, un šajā gadījumā mēs varam neuztraukties par izmēru. Un, protams, dārgas dāmas, atceramies, jo smalkāks prints, jo vienmēr jūs izskatīsieties drustin lielāka. Tāpēc arī, ja mēs gribam vizuāli izskatīties smalkākai, mēs skatāmies lielāku svītru ar lielāku atstarpi. Šāds prints vizuāli, protams, labi izskatās uz smalkākām sievietēm. Jūrnieku stils ir viens no tiem retiem stiliem, kurš ir mode un ir aktuāls tieši vasaras sezonā. Jā, un tāds tematisks un foršs arī izstāsts. Paldies, Jēna, par lieliskajiem padomēm. No jums skatītē, tiekamies vēnieku svētkos. Visu labu! Bet nu, kā solīju, turpinām iepazīstināt jūs ar izglītības programmām, ko piedāvā Daugavpils tehnoloģiju un turisma tehnikums. Šoreiz ielūkosimies elektrotehniķa un datorsistēmu tehniķa mācību ikdienā. Daugavpils tehnoloģiju un turisma tehnikums pēc 9. Klases absolvēšanas piedāvā apgūt elektrotehniķa profesiju, apvienojot kā teoriju, tā arī praktiskās nodarbības. Un, kad visa teorija mums ir izieta lielākoties, mēs sākam nodarboties ar praksi. Tas sākam darboties ar visāda veida stendiem, montāžu, ja, parādu pērniem minimāli, kā tas izskatās, mazākiem stendiem, pēc tam pakāpeniski augam. Augstāk, jā, stendi palielinās arī, un sanāk sarežģītības, arī visādas, nu, kļūst lielākas schēmas sarežģītākas, jāprot viņas lasīt pilnībā, un tā pakāpeniski no teorijas aizņem uz to praksi. Šobrīd elektrotehniķis ir ļoti labi apmaksāta profesija ar lielu potenciālu, jo pakāpeniski pārējām uz ierīcēm, kas saistītas tikai ar elektrību. Mācību laikā apgūs enerģētikas pamatprincipus un likumus, savukārt praksē iegūs iemaņas elektrisko un elektromehānisko iekārtu eksploatācijā un uzturēšanā. Beigās ir 4. Kurs, studenti, viņam jāiziet lielā kvalifikācijas praksa, kas ilgst gandrīz pusgadu. Jā, to arī ir iespējams izdarīt ārzemēs, arī pēc Erasmus programmas, vai arī šeit vietējās. Jā. Tad gan tur, gan šeit. Darbs kā tāds viņš vienmēr būs, jo zinu, ka dažādās nozarēs jau mašīnas aizstāja cilvēkus. Tas ir tā ir pat elektrotehnikā, nu tur pagaidām mums tiešām darbs būs. Mums perspektīvi ir attīstītas klases. Un mēs arī nestāvam uz vietas, mēs attīstamies, palienot kaut kādu materiālu, jauno materiālu klāstu, iepērkam jaunas iekārtas, jā, tad cenšamies no visa tā vecā atteikties. Pēc absolvēšanas ceļi ir divi, tas ir vai nu iet mācīties tālāk, augstākā izglītība,
iegūt tur elektrisko iekārtu speciālistu profesiju vai elektroinženieris. Un ar šo viņi tad varēs strādāt arī kā savas, teiksim tā, brigādes galvenais loceklis. Ja? Un otrais, viņi varēs vienkārši pēc absolvēšanas iet strādāt uzreiz kaut kādos uzņēmumos. Nu, piemēram, kā mūsu populāri Latvenergo vai sadalas tīklas, ja? Vai arī vietējie uzņēmumi. Un vai arī kā individuālai komersanti. Mācoties Daugavpils tehnikumā, 4 gadu laikā iespējams kļūt arī par datorsistēmu tehniki. Šeit iemācīsies uzstādīt vienkāršus lokālus datortīklus, pārbaudīt un novērst kļūmes visu veidu datortehnikas un programmatūras darbībā, kā arī vēl daudz ko citu. Viņi apkalpo datorus, remontē, optimizē, instalē operatīvās sistēmas, komplektē datorus pēc lietotāja vajadzībām, apkopo un apkalpo nelielas datortīklus, palīdz lietotājiem sniedz kaut kādu atbalstu dažādus jautājumus. Tā ir tāda noderīga profesija, kurā tiek pieprasīta mūsu darba tirgu. Pēc profesionālas izglītības viņi var saņemt augstāku izglītību gan Daugavpilī, gan Latvijā, gan ārzemēs. Mācību laikā tev būs iespēja piedalīties dažādos projektos ārzemēs, kā arī doties starptautiskā praksē, piemēram, 4. Kursa studenti ārzemju pieredzi var uzkrāt pat 2 mēnešu garumā. Programmētāji un datorsistēmu tehniki divus gadus izēja praksi Portugālē. Tas ir arī vēl ir Vācija, Spānija. Šie projekti dod iespēju audzekņiem pielāgoties citā valstī, citai kultūrai, sazināties, kā saprast svešus cilvēkus, citu kultūru. Ja? Tas ir vienmēr tāda lieliska iespēja attīstīt sevi un parādīt, kas mēs esam citā valstī. Šajā tehnikumā ir ļoti laba stipendija, ir ļoti labi atklāti un kā labklājīgi skolotāji, kuri vienmēr detalizēti pateiks, kā mācīties, palīdzēs vienmēr. Tehnikums ir ļoti labs. Mācos jau 2. Gadu, man ļoti patīk šeit. Lodēt, pieslēgt, saprast, kas nestrādā un kā to izlabot, kā komplektēt datoru. Ja tas viss patīk, tad mēs aicinām pie mums laipni gaidīti. Ar šo stāstu raidījums arī izskan. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un uz tikšanos atkal pēc nedēļas!